mūsu iemīļotais aktieris Arnis Līcītis tikko kā nospēlējis pēdējo šīs teātra sezonas izrādi un atpūšas dārzā. Kas tad tas? Ā, mūžam laipnais pasniegs. Ko tad viņš mums atnesis? Vilinoši. Piedāvājums filmēties Amsterdamā. Uzcienījamais mākslinieks uzreiz atsauc atmiņā šo vienreizējo atmosfēru, kas valda mazajās pilsētas ieliņās, un neskaitāmos kanālus, pa kuriem vakar stundās malkojot kā vīna glāzi, var izjust šīs pilsētas māksliniecisko elpu. Un kur tad vēl sarkano lukturu kvartāls? Ap kur virmo un mutuļo nakts dzīve? Te viss notiek. Uz urrā. Kā gan šoreiz braukt uz Amsterdamu? Lidot? Vēl nav saņemta atvaļinājuma nauda, tā kā būtu par dārgu. Ar vilcienu? Nu, nē. Tas iet caur Varšavu ar neskaitāmām pārsēšanām un nīkšanām nemājīgās stacijās. Ar kuģi? Varbūt uz Amsterdamu iet autobus? Jāpiezvan uz 118. Ko, patiesi iet? Vēl tiešais reiss? Fantastiski! To nodrošina firma Ecolines, ar kuras busiem jau braukts uz Maskavu, Kijevu un Odesu. Super! Nu tik kājas pār pleciem un jālaiž uz firmas Ecolines biļešu kasēm Rīgā Čakielā 45. Mūsu varonim te jau viss ir pazīstams. Viņu sagaida smaidošas meitenes un Arnis dodas pie brīvās operatoras. Lūk, viss ērtākā ceļa uz Amsterdamu, biļete viņam jau rokā. Reiss Rīga Brisele caur Amsterdamu jums sagādās patiesu baudu. Uz priekšu, draugi! Arnis starptautiskajā autovostā Rīga ierodas laikus. Uz autovostu droši dodas arī tautā iemīļotā aktrise Mirdza kopā ar saviem bērniem, dēlu un meitu. Kā te, lai atrod tās Ecoline kasas? Es taču autovostā vispār mūžību neesmu bijusi. Kā te viss pārvērties? Mirdz beidzot ieraug Ecolines kasas. Būtībā tās atrast ir pavisam viegli. Tikai taisni un tad jau labajā pusē pirms ieiešanas uz iekāpšanas vietām ir zaļa krāsotas durvis. Te nu ir tie reisi uz Eiropu. Mirdze pārliecinoši dodas pie operators. Man lūdzu biļeti uz Amsterdamu. Dēls tikmēr savāca reklāmas bukletus. Varbūt noderēs. Tad visi trīs apstājas pie Eiropas kartes. Lūk, te jau arī ir tā Amsterdama. Nīderlandes galvaspilsēta Tulpjo un veidzina uz zemi. Liela Eiropas osta. To visu drīz mēs redzēsim. Pie autobusa negaidīta divu kolēģi tikšanās. Mirdza un Arnis tik sen nav redzējušies. Un gan braukšana kopā būs daudz interesantāka. Cienījamie pasažieri, aicinām nodot bagāžu. Neuztraucieties, ja jūsu ceļojuma koferis vai soma ir liela un smaga. To bagāžas nodalījumā jums palīdzēs ievietot laipnie un galantie šoferi. Vienmēr baltos kreklos un smaidīgi. Te gan ir laipna apkalpošana. Un pats autobus valds kā gulvis. Kad aizveras durvis, mūsu ceļojums var sākties. Autobusu sēdekļi ir ērti un mājīgi. Atzveltnes var atlaist, krēslus pavīdīt plašāk.
Mirdz rāda bērniem vēl aizslīdošās Rīgas ainas, kad tie jau sāk kurnēt, griboties ko iedzert un uzkost. Lūdzu, pavadonis nes vēs kolu, jo busā ir ledus skapis. Autobusā karstā laikā varētu būt diezgan smacīgi, tādēļ atkal brīnišķīgs servis. Kondicionieris te nodrošina vēlamo temperatūru. Protams, var jau arī nolaist aizkarus. Pavadonis jūs laipni uzrunās latviešu, krievu un angļu valodās. Sieņa pasažieri, man prieks redzēt jūs mūsu autobusa salonā, un lai jums būtu ērti visu maršrutu braucienā, es jūs pastāstīšu drusku par mūsu autobusu. Lai jūs varētu noregulēt krēslu jūs vēlamā stāvoklī, jums vajadzēs nospiest uz to klodzīti, un tad varēsiet regulēt. Ja? Arī krēsli atbīdās viens no otra. Ja jums būtu ērtāk gulēt naktī, jūs varēsiet atbīdīt. Jūs vajadzēs nospiest uz klodzīti un atbīdīties. Liels lūgums lūdzu uz robežām un pieturām sabīdīt krēslus. Zem galdiņiem ir tīkliņi. Liels lūgums neliek tīkliņos liels pudelis, jo viņas ir domātas savīzēm. Un arī neliesiet liels pudelis uz plauktiem, jo viņi jums traucēs visu nakti. Mums ir individuālās apgaismojums. Mums vajadzēs nospiest podziņu, tad viņš ietiksies. Strādās viņš tikai naktī kopā ar dežerējušu apgaismojumu. Ja jūs vēlēsies iztākt stjuarti, mums vajadzēs nospiest uz sarkano podziņu un es atnākšu. Šeit arī skaņas regulētājs. Kad mēs iestrēksim video filmas vai mūziku, jūs varēsiet paši regulēt skaņu. Mūsu maršruta laikā ir paredzēts parādīt dažādas video filmas, bet ja būs saule, jūs nevarēsiet neko redzēt, un tāpēc mēs ieslēgsim varbūt vakarā, kad jūs varēsiet kaut ko redzēt. Cienie pasažieri, liels lūgums, kamēr autobuss kustās, nestaigāt pa salonu. Jo uz pagrieziena vai autobus bremzē, autobus var pagriezties un jūs varat nokrist. Mūsu autobusa ir arī ķīmiskā tualete, kur atrodas uz pirmā stāvā. Kad jūs ieiesiet ķīmiskā tualete, jūs aiztaisīsiet tualeti, iediksies gaisma un ventilācija. Liels lūgums nemest saulutes ķīmiskajā tualetē. Tur ir arī ziepes un arī ir saulutes. Mūsu autobusā darbojas bufete. Ar ēdienkārtīs tiksiet iepazīstināti vēlāk. Par papildu samaksu jūs varēsiet iegādāties pie stjuartes, tēju, kafiju, aspirdzinošas dzērienus un pārtikas preces. Pieturs ir paredzēts pēc 4 stundām, un lūdzu sekojiet stjuartes sniegtai informācijai. Es jums pateikšu, kad būs pietura. Cienie pasažieri, liels lūgums, lai jūs brauciet ar bērniem, bērnus vienus nelaist pa salonu, un pat, ja viņi sēdēs, lai sēž pie loga, lai viņi nevarētu izkrist. Cienie pasažieri, mūsu autobusa salonā, kā arī tualetē, smēcēt ir kategoriski aizliegts, un lieto stiprinās alkoholiskus dzērienus. Tūdaļ klāt arī robeža ar Lietuvas Republiku. Lūdzu sagatavot pases. Kad braucēji pēc robežas čērsošanas ir ērtāk iekārtojušies, Arnims sāk vilkt uz snaudu. Pa to laiku Mirdz ar bērniem vēro Lietuvas mazpilsētas. Lūk klāt Paņeveža, tā ir oficiāla pietura Ecolines autobusiem. Šeit tiek uzņemti jauni pasažieri, kuri biļetes nopirkuši autostacijā, Ecolines biļešu kasēs. Bet pārējie pa to laiku var izkāpt no autobusa un izlocīt kājas. Cik labas šādas pieturvietas! Pēc Paņevēžas ceļš turpinās. Te Mirdzē ienāk prātā piezvanīt uz mājā. Halo, vai jūs mani dzirdat? Mums iet baigi forši, braucam kā ķeizari. Ko, jūs slikti dzirdat? O, sāk izlādēties mans mobilais telefons. Lādētājs aizmirsts mājās. Ko nu? Arī tagad jums palīdzēs pavadone. Vai jums ir kādas problēmas? Mēs tās atrisināsim. Mīļie pasažieri, autobusā ir mobilais tālrunis, un firma Ecolines piedāvā arī šādu pakalpojumu – sarunas pa mobilo tālruni. Tuvojas Kauņa.
Autoostā šoferis latviešu, krievu un angļu valodā paziņo, cik ilgi šeit autobuss stāvēs. Mirdza, paskatoties pa logu, ierauga savu draudzeni no viņas un priekā iesaucas. Māsa, sesuris! Arī brauc uz Amsterdamu. Cik pasakaini! Izrādās, Aurelija ar interneta palīdzību uzzinājis visu par Ecolines. Dausies uz firmas pārstāvniecību viņā un iegādājusies biļeti. Aureli iekāpjot autobusā ar visiem sasveicinās lietuviski. Labas dienas! Labas! Atskan busā. Cik mīļi nodomā Arnis. Ak, meitenes sāk jau plaču. Klau, kur tu Amsterdamā dzīvosi? Ā, netālu no stacijas? Tas gan forši. Ko, esi bijusi pat? Coffee shopā? Šausmas. Tur taču smēķēja marihuānu un dzertās tēju. Nu, nē, man šitās riebeklības neinteresē. Zini, es pat vienu nakti izstaigāju sarkano lupturu rajonu. Nu, mums sievietēm tur nav ko darīt. Arnis ar interesi ieklausās Mirdzes un Aurelijas dialogā. Jā, vai viņām ir viegli? Nu, ko? Jāiet iekost? O, tur jau arī Mirdze ar bērniem dodas. Jā, jā, laiks kaut ko baudīt. Kad Arnis pienāk pie bufetes, pie galdiņa sēž kāds korpulents, omulīgs vīrs. Vai te brīvs? Jā, lūdzu, lūdzu. Pavadoni arī klāt. Ko kungs ēdīs? Man lūdzu kotlets ar lečo un alu. O, tā laba izvēle, atsauc vīrs. Vai bieži ceļo? Viņš prasa Arnī. Jā, protams, man bieži sanāk braukāt komandējumos, bet jums? Man arī un visbiežāk es izvēlos ceļot ar Ecolines autobusiem. Starp citu, es varu izstāstīt ko tādu par šo firmu, ja tu neticēsi. Reiz braucu mājās no ceļojuma, biju ļoti noguris un pamatīgi iesnaudos. Nu, katrā ziņā nogulēju savu izkāpšanu. Un tā pašām nezinot, mani aizveda uz kaut kādu vietu, kā vēlāk izrādījās, uz Ecolines tehnisko parku. Tad nu es redzēju, kā tie gatavoti braucienam autobusi.
Es tev saku, pēc tādas autobusu pārbaudes man tiešām ir droši sajūta, ka bez jebkādām problēmām es nokļūšu tur, kur vajadzīgs. Pēc vakariņām brauciens turpinās. Neskumstiet, ja kļūst garlaicīgi. Palūdziet pavadonei uzlikt kādu videokaseti. Pavadonis noskaidros jūs vēlmes, izvēloties vairākumu interesējošu. Kad filmas noskatītas, iestājas naktsmiers. Ar labu nakti. Pasažieri vēl viens otram līdz vieniem. Tiem, kuriem salst, pavadonis izsniegs segas. Klāt Amsterdamā. Fantastiski. Autobuss apstājas pašā pilsētas centrā. Ceļojums ar autobusu ir beidzies. Laiks atvadīties no ceļabiedriem. Tad jau atkal tiksimies Ekolains autobusā. Noteikti vajag pateikt paldies pavadonei un šoferīšiem. Viņi savu darbu paveica lieliski. Aurēlija Amsterdamā ir pirmo reizi. Kur man iet? Vispirms jāiekārtojas viesnīcā. Tiesa vasarā to izdarīt visgrūtāk. Te ir daudz velosipēdu. Vai tiešām tos neviens te nezog? Ja jau pie centrālās stacijas tie te atstāt tūkstošiem vien neskaitāmās rindās. Nu, tikai jādodas vecpilsētā iekšā. Vispirms suvenīru veikals, kartes, siera rituļi. Jūtu kafī šopu klātbūtni. Un kur tad vēl Amsterdamas dimantu centrs? Pēc tā noteikti jāiet uz centrālo laukumu pabarot baložus. Kur vien pagriezies visur muzeju. Rembrandta gleznu galerija. Madāms Tiso Vaska figūra muzejs. Un kanāli, pat tiem kursē vilinoši kuģīši ar turistiem. Un pītie krēsli, kur iekrist un izdzer gaus Amstel alus. Kā lai atrod sarkano lukturu kvartālu? Te jau tas ir. Pēc lukturu kvartāla vēl jāiekāp kuģītī. Vienas stundas brauciens ar to ir īsta bauda. Šeit laiks traucas vējas pārniem. Tik daudz, ko vēl gribas apskatīt, izjust, nobaudīt, bet diemžēl jādodas mājās. Ir laiks uzmeklēt Ekolainas aģentūru, kurā es iegādāšos biļeti mājupceļam. Nu, tā tas ir darīts. Tagad tik uz autobusu nedrīkst nokavēt. Žēl jau braukt projām, jo šī pilsēta Amsterdama ir trokšņaina, bet demokrātiska. Noteikti jādrauc vēlreiz. Mūsu draugi no Amsterdamas dodas mājupa. Kā viņiem tas atkal gadījies būt kopā? Brīnumi. Nē, šķiet likumsakrība. Visa informācija par Ekolainas reisiem uz Rīgu viņi guvuši jau šurbraucot. Mirdza likus lietā dēla Rīgā savāktos Ekolainas bukletus. Tur norādīta arī firmas mājaslapas adrese. Izrādās arī Amsterdamā ir Ekolainas firmas aģentūra. Tur, kā mums jau zināms, abi Aurēlija. Arnis apsola Aurēlijai Ekolainas ofisā Kaunā atstāt kaseti ar savas filmas uzņemtajām epizodēm. Arī šāda laipnība no firmas darbinieču puses ir iespējama. Atkal esam Rīgā.
Mirce turpina jaunās lomas mēģinājums teātrī. Arnis savā vasarnīcā glābt pārkaltušās ziemcietes. Ir nu gan laiciņš, kā uz pandas. Sveiks, pastnieg! Vai kaut kas jauns? Atkal sūtījums. O, no firmas Ecolines. VHS kasete. Prezentācijas materiāls vienmēr kopā ar Ecolines. Turklāt vēl biļete jaunām ceļojumām, jo izrādās, ka Arnis veicis jau 7. Braucienu ar šīs pirmas busu. Tātad tiek piedāvāta bonusu sistēma. Un nu pienākusi kārta brīvbiļetei. Interesanti. Kur lai dodas tagad? Varbūt uz Parīzi vai Londonu? Jā. Ceļot ar Ecolines autobusiem ir visīstākā fantastika zemes virsū. Izmantojot Ecolines pakalpojumus, un jums būs atvērts ceļš gan uz austrumiem, gan rietumiem. Tehnikas ražošanā.